Laikapstākļi lielākajā daļā Latvijas nebūtu nav atbilstoši decembrim. Sniega tikpat kā nav, un gaisa temperatūra dienas laikā grozās ap 0 grādiem. Smeceres silas sporta un atpūtas bāze Madonā slēpošanas sezonu atklājusi jau novembra beigās, un pašlaik sapūstās sniega segas biezums ir 30 cm. Šobrīd ir sagatavots kvalitatīvs ļoti no mākslīgā sniega aplis 2,2 km garumā ir trasīte, pa kuru var slēpot. Līdz pat 9:00 vakarā, kad trasa ir izgaismota. Trenēties uz Smeceres silu ieradusies Lietuvas jauniešu biatlona izlase. Izlases treneris Smeceres silā ir bijis vairākas reizes, un Smeceres silu sauc par savām otrajām mājām. Mums šeit ir ļoti labi. Brīnišķīgi apstākļi ir, kur dzīvot, ir laba šautuve. Šeit ir sniegs, kura nav ne Eiropā, ne pie mums Lietuvā. Madonietes Ievas lielākā aizraušanās ir slēpošana, ar ko viņa nodarbojas jau kopš bērnu dārza vecuma. Jaunākās sportistes augstākie panākumi ir pirmās vietas slēpošanā Latviešu čempionātos. Neesmu daudz tās trasēs bijusi, bet salīdzinoši Madonas Smeceres silas ir pat labākā trasa. Tas arī tā man personīgi patīk un arī ir starptautiski atzīta. Smeceres sila trases prot novērtēt ne tikai profesionāli sportisti, bet arī distanču slēpošanas entuziasti. Jānis Smeceres silā pirmo reizi slēpojas 1962. Gadā un tradīciju turpina vēl šobaldien. Trase lieliska, kā saka. Tagad tikai priecāties var. Trase ar katru gadu aug. Ļoti ideāli. Laimies hormons izstrādājies dejojot, slēpojot. Un valodas mācoties. Nu, ot, lai to laimes hormonu ķertu, tad tās lietas visas jādara. Pirmās sacensības gaidāmas jau decembra beigās – Latvijas orientēšanās čempionāts. Viens no lielākajiem sporta pasākumiem, kas jau vairākus gadus pēc kārtas notiek Smeceres silā, ir skandināvijas kausa distanču slēpošanā. Plānots, ka šogad tas notiks brīvdienās. Šobrīd ir zināms, ka noteikti būs Zviedrija, Somija, Norvēģija, Kanāda, Lietuva, Igaunija, Trešien būs arī no Krievijas, no Baltkrievijas sportisti, bet šobrīd vēl nav precīzi atbildes. Iespējams, ka arī no Eiropas valstīm. Sasniego dabiskajam sniegam plānots izveidot tautas apli vairāku kilometru garumā, kur slēpot būs iespējams arī tad, ja bāzē notiks sacensības. Šogad cerams, ka atšķirībā no pagājušās ziemas būs arī krietna kārta dabīgā sniega, līdz ar to tiks ievilkts arī šis tautas aplīts, kur nebūs tādi lieli kāpumi un lieli nobraucieni, kas būs piemērots arī tiem, kas tikko iesāk. Tā kā trašu uzturēšana darba kārtībā prasa lielus ieguldījumus, no šīs ziemas sezonas tikusi ieviesta arī neliela maksa par trases izmantošanu.